Mēs atrodamies Airoka rūpnīcā, kur tika uzbūvēta Airoka celtniecības bloku eksperimentālā siena. Šajā sienā tika iebūvēta Airoka universālais, Ecotherm Plus, Classic un Hard celtniecības bloki. Neatkarīgais eksperts no kompānijas ejot, kas Latvijā izplat dažādu veidu celtniecības dībeļus, lai noteiktu katru bloku izturību ar ierīci, kas nosaka dībeļa izraušanas spēku, veica dažādu dībeļu izturības testus. Šie ir speciālie modernā gāzbetona celtniecības dībeļi, kas paredzēti, lai pie Airoka sienām varētu piemontēt smagsvaru konstrukcijas. No sākuma sienā tiek veikta urbuma, tad salikti dībeļi. Piebildīsim, ka celtniecības apstākļos dībeles tiek iedzīts pilnībā, bet tagad, lai veiktu noturības testus, dībeļu galviņa tiek atstāta ārā. Pirmais testam tika pakļauts Ecotherm Plus celtniecības bloks, kas pēc savām fizikālām mehaniskajām īpašībām ir ar pašu mazāko tilpumu masu. Tas ir porēnāks, bet ar vislabāko mājas siltumu noturību. Tests pierādīja, ka viens dībels spēja noturēt 106 kg. Aparāta augšējais skaitlis nosaka visaugstāko rādītāju, kas tika sasniegts eksperimenta rezultātā, bet apakšējais cipars – šī brīža noturība, kad testa dībels var teikt ir izrauts. Otrais mēģinājums parādīja mazliet mazāku rādītāju, tas bija 103 kg. Nākošais testam tika pakļauts Airoka universālais celtniecības bloks. Tā pirmais rādītājs bija 137 kg noturība, bet otrs rādītājs pierādīja, ka no Airoka universālā celtniecības bloka dībeli var izraut ar 156 kg lielu spēku. Trešais bija Airoka Classic bloks, kas spēja noturēt 190 kg, bet otrs dībels no tā paša bloka noturēja 210 kg lielu spēku. Cik tas bija? 190. Šitas 210. Pašās beigās tika testēts Airoka Hard celtniecības bloks, kuram ir vislielākā tilpuma masa, tas ir vissmagākais bloks, un tas ir paredzēts būvēt paaugstinātas kraunesības konstrukcijas. Pirmais eksperimenta rādītājs bija 457 kg noturība, bet otrs rādītājs bija 465 kg noturība. Salīdzināšanai neatkarīgais eksperts Airoka eksperimentālajā sienā, Airoka klasiskajā un Airoka hard blokā iestrādāja dībeļus, kas ir paredzēti betona konstrukcijas sienā. Tā rezultātā Airoka Classic blokā betona dībeles spēja izturēt 111 kg izvilkšanas spēku, bet hard celtniecības blokā 320 kg. Jāpiebilst, ka šajā eksperimentā ar šo Airoka hard bloku šis rādītājs ir augstāks nekā vidēji citos eksperimentos, kas tika veikt iepriekšējā laika posmā ar Airoka hard celtniecības bloku. Iesākot lielu apjomu darbus, kas ir saistīti ar stiprinājumiem pie Airoka bloku sienām, vajadzētu griezties pie Airoka konsultantiem, kuri ieteiks vispareizāko risinājumu.